Labdien, cienījamie žurnālisti, man ir prieks šodien īsā darba vizītē uzņēmumu manu Somijas kolēģi. Viņš ir šeit ieradies, lai publiskā lekcijā un grāmatas par Somijas vēsturi atklāšanā runātu par lietām, kas ir varbūt gan saistīts ar Somijas vēsturi un mūsu kopīgo reģionu vēsturi. Mēs, protams, arī izmantojam šo iespēju, lai apspriestu gan mūsu divpusējās attiecības, gan reģionālo sadarbību, Eiropas Savienības jautājumus. Protams, ka pārunājām arī pašu aktuālāko, kas ir, kas, es saprotu, jūs arī tik ļoti interesē, ka sestdien un svētdien man nelikāt mieru, bet es nepadevos komentāriem, kas ir gan pagājuši piekdienu Eiropas Savienības nospriestais budžeta kontekstā. Konstatējām, ka abās valstīs, arī Latvijas, Kohēzijas valsts un Somija ir maksātāju valsts, valda mērā neapmierinātība. Tātad, kā mēs esam sapratuši, ka acīm redzot budžets ir bijis gana neapmierinoši visiem, un katra valsts ir devusies ar savu zināmu vilšanās procentu, kas varbūt arī ir kompromisam par budžetu tīri pienācīgi. Taču tas, ko es gribētu varbūt teikt, ir, mēs, protams, vēl analizēsim gan tos ieguvumus, gan to, ko varētu darīt labāk, taču ir dažas lietas, kuras es arī savām kolēģiem baudu, kas, manuprāt, ir būtiskas, kur tomēr Eiropas Savienībai tās vadītājiem būtu jāpievērš daudz lielāku uzmanību. Piemēram, pār nopiekums mīl runāt ļoti daudz par demokrātisko leģitimistās nacionālo parlamentu, nacionālo pilsoņu iesaisti Eiropas Savienības jautājumus. Tā pašā laikā veids, kā tika Eiropas Savienības budžeta priekšlikums izdalīts nakts vidū, kādā veidā tas tika apspriest, un tas ir absolūti pretrunā ar jebkuru no šiem deklarētiem principiem. Tādā veidā, protams, tas nekāds neveicina Eiropas Savienības kā teiksim, tādas institūcijas veidošanos, kurā cilvēkiem, pilsoņiem ir tiešām pārliecības, ir lēmumi tiek pieņemti viņu interesēs. Tas pats ir jāsaka par nacionālo parlamentu iesaist, un es domāju, ka tā ir lieta, kur mums tomēr būs tālāk jāgāt. Par pašu, teiksim, budžetu varbūt, kā jau es teicu, šeit ir pietiekam daudz cilvēki komentējuši gan pozitīvi, gan negatīvi. Domāju, ka es neko jaunu šajā diskusijā nevarētu ienest. Gribu tikai teikt, protams, paldies visiem tiem kolēģiem, kas ir strādājuši dienu un naktī, lai tiešām izdarītu visu un aizstāvētu Latvijas interesi. Ar citiem jautājumiem neapšaubām pārunājām, es informēju kolēģi par to, kā mēs izmanies ar jautājumiem, kas saistās ar pievienošanos Eiropu zonai. Apspriedām, protams, arī jautājumus, kas skar reģionālo sadarbību. Pēc nedēļas Eiropas Savienībā būs diskusija, vakarī formātā diskusija par ziemeļu dimensiju, kur mēs tiešām apsaicām Somijas un Zviedrijas priekšlikumus, kādā veidā nostiprināt Eiropas Savienības tās partneru, ieskaitot Krievijas sadarbības ziemeļu dimensijas ietvaros. Šeit mēs būsim tiešām arī aktīvi partneri. Un pārunājām, protams, arī jautājumus gan par sadarbību drošības un aizsardzības jomā, arī par ziemeļvalstīm un Baltijas valstīm, transporta, enerģētikas infrastruktūra. Un divpusējā plāksnē apšaubāk var tikai apskatināt to, ka gan vizīšu apmaiņu nesam šeit bija Somijas parlaments priekšsēdētājs, gaidam arī vēlāk rudenī ciemos Somijas prezidentu. Ekonomiskā sadarbība tiešām lielisku, un protams, mēs turpināsim darīt visu, lai nosacinājumu politiski un ekonomiski. Thank you. We meet almost weekly in Brussels or elsewhere at EU meetings, at international meetings, but particularly also in the regional context, in the NB8 meetings, Baltic Sea Council meetings. We will have a new forum also in a short while when we are meeting with the NB8 and Visegrad meetings. But what unites us is that we are always there, but it is always I think good from time to time to have the possibility for bilateral talks, and I
very happy that I could use the occasion of the first ever publication of the history of Finland in Latvia to make this bilateral visit as well and go through the topical items we have on our joint agenda concerning our neighborhood, concerning the European Union, and some other wider international issues. I think that we have a very common understanding and view on how to deal with them in a very pragmatic way. We are, of course, also at a very critical juncture in the European Union on the European Union's future. We managed one hurdle when we got the financial framework. Not everybody is happy with it. I'm not quite sure that anybody is absolutely happy with it at all. Nobody is happy. Yeah. But that's the nature of things, and the only way that you can make a compromise. There is also a debate in Finland, was this a good deal or not, but I think it is one that we can live with. Our sorrow is that nobody is interested at this stage, was this a good deal for Europe? Did we miss, again, an opportunity to do more far-reaching reforms also in the way that the European Union works? Well, that is for the future to work on that. But meanwhile, I think we are making progress. We have been making progress on dealing with the euro crisis. And now that we have most of the legislation, the six-pack, two-pack, the permanent stability mechanism, and in the near future also the banking union in place, it can be argued that we can see the end of the present euro crisis. And therefore, it's all the more justified that we can welcome Latvia to join the euro. It is up to Latvia to take the decision, but you are among the very few countries who actually fulfill without question all the criteria. So there is no basis for denying Latvia's accession to the euro area. And I'm sure that that will also give an additional impetus also to our bilateral relations. We will be extending, you will be the third country in the NB8 to use the euro. So very much welcome. Paldies par uzmanību, ministru kungiem, diemžēl jāsties uz lidos, turmāk tikšanā. Paldies.